Ilgai Bērziņai ir 87 gadi. Ievērojamais gadu skaits nav šķērslis, lai vadītu sieviešu senioru kori Noktirne, ko izveidojusi 1972. Gadā. Diriģents stāsta, ka viņa joprojām mīl savu darbu un viņai patīk vadīt kori. Mēs sanācām pirmās, cik tur bija kādas 10 sievas. Vēlāk jau pievienojās vīri, bet nu vīri ir tādi šokāk mums. Vairs nevienas vietā nenāca, un ar viņiem bija samērā grūti strādāt, un jāsaka, viņiem grūtākas galvas ir. Nu, pēc tam jau koris pamazām sāka paplašināties. Man ir ārkārtīgi labs kolektīvs. Parasti jau saka, ka sievu kolektīvos vienmēr kādas ķildes un aprunāšanas un kaut kādas aizmuguras. Nu, man jāsaka, ka mēs tiešām esam kā viena ģimene. 2014. Gadā koris Noktirne ir izcīnījis otro vietu pasaules koru olimpiādē. Kora dalībniece Valda Rupeika stāsta, kā Ilgai Bērziņai izdodas panākt, lai visas dāmas dziedātu tā, kā diriģenti vēlas. Ar pierunāšanu. Jā. Viņa prot izstāstīt, ko no šīs dziesmas mēs vēlamies. Nu, un tad mums arī tas ir jāizpilda. Nu, mēs jau diriģenti klausām. Ziniet, viņa mums ir sirds un vēseli mūsu korī. Nu, tā viņš ir. Bez viņas mēs nevaram iztikt. Šogad dāmas dziesmu svētkos piedalījušās koru karos. Strādājam, nepajokam. Nemaz nezināju, ka tautas dziesmas ir tik grūti nevis atdziedāt, bet izdziedāt, atrast to saturu dziesmai, to izpildījumu. Tas ar katru mēģinājumu nāk klāt kaut kas jauns, ko es izdomāju. Dziesmu svētkos koris piedalās kopš 1973. Gada. Tas vienmēr ir bijis un būs īpašs notikums dāmu dzīvēs. Man ļoti, ļoti patīk dziesmai šodien liela diena, ļoti patīk. Patīk gaismas pils Jāņu vakars. Nu, tā ir klasika, ko nevar nedziedāt. Ko nevar nedziedāt. Tāpat Saulu pērkonis Daugavu, Vanai dzimtenei. Nu, tur, kad dzied, tad sirdis plūst pāri. Tās ir kolosālas sajūtas. Tur visa Latvija ir vienā mazā meža parkā. Visi kopā, vienādi domājos. Tur ir Latvija kopā. Ar savu domāšanu, ar savu lepnumu par to, ka mēs dziedam, ka mēs esam unikāla valsts. Visā pasaulē. Arī šogad koris Noktirne Ilgas Bērziņas vadībā būs Meža parka estrādē svētku noslēguma koncertā, kur dziedās no visas sirds sev un savai tautai. Ulds Birziņš, Lauris Dundurs, Latvijas televīzija.